Daudzās Latvijas katlumājās kā kurināmo izmanto kokapstrādes atlikumus jeb šķeldu ar paaugstinātu mitrumu saturu. Iztvaicējot šķeldā esošo ūdeni, neliederīgi tiek iztērēt 20 līdz pat 30% enerģijas. Turklāt dūmi satur videi kaitīgas vielas. Lai taupītu enerģiju un mazinātu dabas piesārņojumu, uzņēmuma Ludzas bioenerģija katlumājā ir uzstādīta moderna iekārta – dūmgāzu kondensators, kas iegādāts izmantojot Eiropas ekonomiskās zonas finanšu instrumenta līdzekļus. Pirms izvadīšanas atmosfērā dūmgāzes tiek atdzesētas līdz 60 grādiem. Dūmgāzes iziet tā kā caur duškabīni. Dūmi iziet caur ūdeni, tiek nokondensēti. Reizē notiek arī šīs ķīmiskās reakcijas un neaizplūst nekādas gāzes un sēri. Atdzesējot un attīrot dūmgāzes ar ūdeni, tas uzņem gāzēs esošo siltumu un sasilst līdz 70 grādiem. No dūmgāzēm atgūtais siltums tiek novadīts atpakaļ apkurses sistēmā ūdens sildīšanai. Situācija, kad energoresursu cenas nepārtraukti aug, šis te projekts var mazināt, teiksim, cenu kāpumu uz tarifu. Tarifs varbūt neaugs tik strauji. Mēs varam atgūt no dūmgāzēm līdz 20% no šķeldes katla saražota siltuma. Un faktiski ieekonomēt arī līdz 20% kurināmā. Mēs diezgan ilgi braukājām, meklējām un skatījāmies šīs tehnoloģijas. Principā mums piedāvāja kādas 3 no Zviedrijas, no Lietuvas, no Somijas. Šai tehnoloģija un risinājums pa pamatu ir paņemts Somijas variants. Un tālāk aicināt Latvijas zinātnieki un ašākie prāti. Un diezgan daudz ielikts un papildināts. Lai būtu interesantāk, es pateikšu, ka jērs ir piedzimis, bet tam jēram ir vēl tā īstā dzīvība jāiepūš. Apmēram tā cītīgi vēl jāpastrādā būs kādu gadu, kamēr atstrādāt visus šīs tehnoloģiskos smalkumus, tā skaitā arī datorprogrammu. Un rezultāts būs. Kurināmam ir zemākā un augstākā siltumspēja. Ja, tad ar šī aparāta palīdzību mēs tuvināmies kurināmā augstākai siltumspējai. Uzstādot dūmgāzu kondensatoru, uzņēmuma Ludzas bioenerģija katlumaja ir kļuvusi ne tikai videi draudzīgāk, bet arī efektīvāk izmanto no kurināmā iegūto enerģiju.